Izraēlas kaujas operācijas Gazā rit pilnā sparā. Karavīri ir gatavi uguni apturēt, tiklīdz tiks saņemts valdības rīkojums. Bet savas pozīcijas viņi nepamatīs. Nav uzticības, ka Hamas uguns pārtraukumu patiesi ievēros. Militārajai pauzei bija jāstājas spēkā šorīt, bet pēdējā brīdī tā atlikta. Hamas vēl centušies vienoties par pēdējām detaļām. Izraela saņēmusi sarakstu ar ķīlniekiem, kurus paredzēts atbrīvot un sākusi ģimeņu apzināšanu. Ķīlnieki tiks nodoti sarkanajam krustam, kas šādās apmaiņās bijis iesaistīts iepriekš, un organizēs viņu nogādāšanu mājās. Apmaiņā pret ķīlniekiem tiks atbrīvoti arī palestīniešu ieslodzītie, bet par to detaļas vēl neskaidras. Četru dienu ilgās militārās pauzes laikā Gazā katru dienu tiks ielaisti 4 kravas auto ar degvielu un 200 kravas ar humāno palīdzību. Kaut arī ar nelielu aizķeršanos, tuvo austrumu pētnieka ieskatā vienošanās tiks ievērota. Tas ir abu pušu interesēs. Šis konflikts ir varbūt, nu, protams, arī par kāru un par militāro dimensiju, bet arī noteikti par sirdīm un prātiem. Un līdz to gan Hamas, gan Izraēlai kaut kādā veidā ir jācenšās mobilizēt saprotiskais atbalsts savām pozīcijām. Un līdz to, ja mums notiek šāda gūstekņa apmaiņa, tad attiecīgi abas puses sevi parāda pozitīvākā gaismā. Viņš uzskata, ka Hamas būtu gatavi atbrīvot visus sagūstītos, jo tā nav viņu vienīgā kārts. Viņiem ir spēcīga militārā infrastruktūra ar tuneļiem tūkstošiem kilometru garumā, kas nodrošina viņu aizsardzību. Turklāt Izraēlas militārā operācija notiek galvenokārt Gazas ziemeļos un teorētiski savu darbību dienvidos grupējums pagaidām var turpināt. Nav nekādu cerību par mieru starp Izraēlu un palestīniešiem, kamēr vien Hamas nav pilnībā iznīcināts, paziņojis Netanjahu, taču to panākt nebūs viegli, norāda eksperts. Jāatcerās, ka Hamas nav tikai militāra organizācija, tā ir arī politiska organizācija. Un ir dažādi spārni Hamasam gan Katarā, gan arī, teiksim, Turcijā. Ja mēs atceramies arī savulaik ar ISIS, vai ne, kad no ISIS kā iznīcināja no Sīrijas un Irākas, pēc tam viņi vienkārši pārcēlās uz Āfriku. Ar ko un kad beigsies karš, to neviens nezina. Arī Izraels vīzija par Gazas joslas nākotni nav skaidra. Vienīgais, kas ir skaidrs, Izraela apstāties negrasās. Militārās operācijas pēc gūstekņu apmaiņas turpināsies, un civiliedzīvotāju upuru skaits augs. Izraela ir jāatjauno, tā teikt, sabiedrībā ticība un arī ticība pret otru pusi, ka tā kontrolē situāciju. Jo tajā brīdī, kad Hamas sāk uzbrukumu ļoti, ļoti brutāli pārsteidzot Izraēlu, šī ticība tika iedragāta. Es domāju, ka civiliedzīvotāju upuri vēl būtu diezgan daudz, jo Hamas stratēģija, lai cik tas ciniski neizklausītos, ir tomēr atļaut šīs ciešanas līdz konkrētam līmenim. Jo, ja palestīniešu iedzīvotāji cieš, tad Hamas ir attiecīgi vēlāks iespējas demonizēt Izraēlu. Starptautiskā sabiedrība šo attelpu varētu izmantot, lai izdarītu spiedienu uz abām pusēm plašāk atrisinājuma gaidās. Tomēr reāla pamiera panākšana tuvākajā nākotnē pētnieks neredz. Paula Markusa, Latvijas televīzija.